Tikko zvana čoms, noskatījies šito video pa Vulvo, viņš saka, jūs te man nedirsiet, Vulvo nerūsē. Nu, Armands saka, nu kā te tā nerūsē? Viņš saka, man uz Vulvo ir tikai daži punktiņi tur, šur tur, nu, uz arkām un tā tālāk. Es tev teikšu godīgi, šitam Vulvo uz arkām nav neviena punktiņa. Vienīgais, kur mēs te paskarbinājām nos, tas bija zem sliekšņa plastmas. Un viss, šitam Vulvo uz arkām un uz durvīm un uz kapotiem vispārībā nevienas rūsas pazīmes nav. A šitien apakšā, te ir vienkārši žopa, reāli pilnīgi pakaļā pasties, kā tas viss ir norūsējis. Šits jau vienreiz notīrīs, viņš būs jātīra vēl vienreiz. Čaļi jau te, es nezinu, cik četras dienas jau viņi te? No pirmdienas, no rīta līdz vakaram, divatā, un tīri nost. Vot šitien viss bija rūsā, klausieties, Vulvo fani, jūs esat traki veči, nu traki veči, un šitas ir, kā viņi tur sauc, S80, jā? Latvijā brauca no 2014. Gada, vot tāds ir stāsts, parādīšu tev vēl vienreiz apakšu, jā? Redzi, vot tur, redzi, viss tur bija rūsa. Šitien viss, vot tas viss ir notīrīta rūsa, pa pirmam lāgam. Šitien tīrīs vēl vienreiz, saprot? Vot tā kā. Rolf, Vulvo rūsē vai nerūsē? Es zinu, man bija tāds pats Vulvo. Un ko? Tagad es pacēlēju, tad izdomāju, ka pārindošu to mašīnu. Vai ne? Jo tu esi šitāds smērātājs, vai ne? Nē, vienkārši es noticēju, ka Vulvo nerūsē. Bet kā bija beigas? Pārindēju viss kārtībā. Bet es cilvēkam pateicu, ka tur apakši viss rūsā. Aha. Pa godīgo cenu. Pa godīgo, pa lēto tā jau bija. Jo, zin kā, tas čoms zvana, viņš saka, nu kā tā jūs mašīnu iesakiet? Armands saka, nu vislabāk ir Dacia Duster pilnpiedziņu vislabāk apstrādāt. Čals saka, tu, tubļē, kurš tā loks brauc ar Dacia, jubļē, normāli čaļi vālē ar Vulvo, saproties. Nu labi, okei, nu tad iet Škoda Octavija 2018. Gada otrajā vietā, ja? Nu, bļē, Škoda, šitas tomēr Vulvo, saproti. Tā, jā, tā kā, ja tu esi Vulvo braucējs, kas viņam jādara? Kas? Jābrauc uz autospeciem. Nu, jā, uzreiz. Bet šitik lēt, kā šito mēs taisīsim pa 2600, bet nu te ir nenormāli jebļa un vēl jebļa ir priekšā, tā kā, nu vai tu vēl vien šitādi pa 2600 taisītu? Nē. Būs dārgāk, vai ne? Tas eksperiments tikai. Tu gribēji saprast, kā tad iedevi čomam atlaidīt, ja? Jā, lai saprast, ko tas nozīmē. Jo čoms jau bija uz trīnīti rēķinājies, un tam mēs pateicām, nu, ka vairāk pa 2600 nebūs, bet bišķi laikam ieberzāmies, vai ne? Tas nekas, citreiz tā vajag, mācību. Vai ne? Treniņš rokām, treniņš. A Kaspars vispār droši vien rokas šodien jau pacelt nevar. Jā, jau šlaik sēž. Ja? Izsaguris nabaks, jā. Labi, davai, pīsiņš, Vulvo.